Iebraukšana Eiropas Savienībā ar Krievijā reģistrēta auto numura zīmi pielīdzināma sankcionēto preču eksportam no Krievijas uz Eiropas Savienību, pat ja tās izmanto personīgiem iemesliem, lēmusi Eiropas komisija. Kā rīkoties, gan drīkst pieņemt Eiropas Savienības dalību valstis pašas. Šodien visas dienas garumā notikušas konsultācijas ar partneriem un lēmums pieņemts vien vakarpusē. Ārlietu ministrija pēc konsultācijām ar reģionālajiem partneriem ir rekomendējusi valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldē ņemt vērā Eiropas komisijas viedokli attiecībā uz automašīnu ievešanas aizliegumu no Krievijas federācijas. Svarīgi bijis pieņemt vienotu pozīciju ar abām pārējām Baltijas valstīm – sankciju ievērošanu attiecībā uz eksportu, importu un tranzītu uzrauga muita. Paredzams, ka muitas dienests neļaus iebraukšanu, atgriezīs tos atpakaļ uz Krieviju vai uz Baltkrieviju atkarība no tās valsts, no kuras transporta līdzeklis būs iebraucis. Konfiskācija atbilstoši sankciju regulējumam nav paredzēta, un to muitas dienas var piemērot tikai īpašos apstākļos, piemēram, gadījumos, ja persona nepakļausies muitas dienesta prasībām. Vaicāts par telefonu, rotaslietu un citu preču kontroli, Arturs Kovaļenko atbildēja. Šajā jautājumā šobrīd notiek konsultācijas, lai izvēlēties optimālāko veidu, kādā veidā mēs varētu kontrolēt tās preces, ja būs tāda nepieciešamība. Detaļā šobrīd neesmu gatavs komentēt, kādā veidā praktiski tas viss varētu notikt. Pagaidām neskaidrā vēl ir daudz. Atgādināšu, ka vērienīgas sankcijas pret Krieviju Eiropas Savienības dalību valstis ieviesušas kopš Krievija sāka pilna mēroga militāru iebrukumu Ukrainā 2022. Gada februārī. Vita Anstrate, Sandris Polis un Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.